Re, viss ēters ir te! Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes darba kapacitāte ir kāpināta, tomēr dažās dienās joprojām veidojas iedzīvotāju rindas. Tā šorīt intervijā Rīta panorāmai pauda pārvaldes priekšniece Maira Roze. No papildus piešķirtajām 20 vakancēm pārvalde spējusi aizpildīt nedaudz vairāk par 10. Situācija negatīvi ietekmējot arī tas, ka daudzi darbinieki slimojot. Covids ir sācies. Pirmajā nodaļā, kur man ir tieši tie papildus darbinieki, man ir saslimuši ar Covidu jau 8 cilvēki un diviem rangīna, un tad ir vēl ilgstošie slimotāji. Tā kā tas uzreiz rada ļoti, ļoti negatīvu efektu. Piemēram, Preiļos man ir palicies tikai nodaļas vadītājs, kas izsniedz dokumentus un mazliet ir spējīgs arī pieņemt vēl. Tādā situācijā uz kādu citu nodaļu cilvēku saicināt, pārvirzīt, doties citur? Cilvēki var iet uz jebkuru nodaļu. Nav piesaistīts ne dzīves vietā, nekādā veidā savādākā. Tā kā cilvēks var doties, kur viņš vēlas. Un mēs strādājam arī pie nākošā uzlabojuma, kas mums varētu nākt arī mūsu cilvēkiem par labu, kā arī attālināti varēs pieteikties dzīvajā rindā. Tas ir domājams, ka augustā mēs viņu šādu iespēju ieviesīsim.